Pat šajā daudziem tik sarežģītajā laikā ir lietas un vērtības, kas nemainās. Pat tad, ja ikdienā biežāk nākas domāt par to, ko ņemt un ko atstāt pārtikas veikala plauktā, ikvienam cilvēkam laiku pa laikam ir nepieciešams iegrimt mākslas, teātra vai mūzikas pasaules burvībā, kā arī laiku pa laikam apsēsties krēslā un paņemt rokās labu grāmatu. Rīgā ir nemazums sēku, kuras pazīst pat tie, kas galvaspilsētā nedzīvo. Viena no tādām ir preses nams Daugavas kreisajā krastā. Lai gan vairākas laikrakstu redakcijas no šejienas ir devušās prom, akciju sabiedrība preses nams turpina ražīgi darboties un iespiest visdažādākās grāmatas lieliem un maziem. Kā nekā, tas ir lielākais drukas uzņēmums Baltijā. Šobrīd uzņēmumā strādā ap 300 darbinieku. Man ir prieks un lepnums katru rītu nākt uz darbu, jo es esmu pievienojusies šai lielajai preses nama saimei, kura jau daudzus gadus ir augsti, kvalificēti, profesionāli kadri. Man ir prieks, ka es strādāju šajā komandā. Papīru preses nams iepērk no lielākajiem papīra ražotājiem Somijā, Vācijā un Polijā. Ja papīrs atceļo uz uzņēmumu lielās loksnēs, to piegriež nepieciešamajā izmērā uz īpašas iekārtas. Ja papīrs atnācas ruļļos, to vispirms sagriež loksnēs un tad piegriež. Cilvēkam, kas dara šo darbu, jābūt ļoti precīzam, jo tālākajā ražošanas procesā ikviena viņa neizdarība būs labi pamanāma. Kurš gan vēlētos iegādāties šķīpu grāmatu? Ar īpašu roku kustību starp lielajām loksnēm tiek ielaists gaiss, lai tās kļūtu slidenas. Tad papīrs nonāk uz iekārtas, kur dēvē par giljotīnu, un tam tiek pielīdzinātas malas. Nāži iekārtā ir ļoti asi, lai griežot neatstātu pūkas. Tad papīrs tiek nogādāts drukas iekārtās, kur materializējas visas pasūtītāji ieceras. Elektroniski sagatavotais pasūtītāja materiāls nonāk pie operatora, kurš dod komandu tehnikai sagatavot nepieciešamās drukas plates. Tās ir īpaša materiāla loksnes, kas tiek ievietotas drukas mašīnā, lai varētu elektroniski saņemto informāciju uzlikt uz papīra. Ar lāzera palīdzību uz platēm tiek ierakstīta informācija. Drukas plašu daudzums ir atkarīgs no grāmatas biezuma. Mazākais bijis 8, savukārt lielākais apmēram 400. Interesanti ir tas, ka visas krāsas, kas redzamas krāšņās grāmatās, pamatā tiek iegūtas no četrām – gaišas zilās, purpursarkanās, dzeltenās un kontūrkrāsas, kas neļauj pārējām saplūst un tās atdala. Kad plates pareizi uzstādītas, var sākties drukāšana. Papīra loksnes iekārtā tiek automātiski padotas pa vienai, savukārt krāsa drukai pa caurulēm tiek pievadīta no augšas. Informācija no drukas plates spoguļa attēlā tiek pārnesta uz gumiju, bet no gumijas uz papīru pēc ļoti līdzīga principa, kā darbojas zīmogs. Pie katras drukas iekārtas strādā ļoti kompetents un zinošs cilvēks, kurš kontrolē, kā iekārta veikusi savu darbu. Tiek pārbaudīts krāsu daudzums, blīvums un drukas kvalitāte. Lai strādātu pie šīm iekārtām, jāmācās vismaz 3 gadus. Preses namā šobrīd darbojas 6 drukas iekārtas, no kurām 2 iekārtas var vienlaicīgi apdrukāt abas loksnes puses. Dienā tiek apdrukātas 600 tūkstošu lokšņu, kas ir 40 tūkstošu grāmatu. Sadrukātās loksnes ar rokām tiek izšķirotas, lai pārbaudītu, vai nav radušies ražošanas brāķi, kādi caurumi vai buktes, kā arī drukas kvalitāte. Lielās apdrukātās loksnes ir svarīgi pareizi salocīt. To paveic īpaša locīšanas iekārta pēc uzstādītas programmas. Vāku ražošanai arī paredzēta atsevišķa iekārta, kas piegriež un aplīmē kartonus ar apdrukāto papīru, tā veidojot skaistos, cietos grāmatu vākus. Grāmatas tiek veidotas no mazākām jau salocītām un sagrieztām burtnīcām, tās sašujot kopā. Katrai loksnei un grāmatai ir īpašas darba malas, pēc kurām ražošanas procesā vadās gan iekārtas, gan cilvēki, lai nepieļautu kļūdas, piemēram, neiešūtu loksnes ar nepareizu malu. Sašūtie lokšņu bloki uzsāk ceļu pa garu līniju, lai iegūtu grāmatas cienīgu izskatu. Šajā procesā topošā grāmata tiek pie muguriņas, priekšlapas un pēclapas, kā arī vākiem. Pašās beigās grāmatai gar muguriņu tiek izveidota gropīte. Nu grāmatas ir gatavas nonākšanai veikalu plauktos. Grāmatas tā ir vērtība uz ilgāku laiku, tā ir vērtība mūsu bērniem. Mēs izlasīsim viņu šodien, mēs viņu varam lasīt pēc gada, mēs viņu varam atstāt arī pēc 20 gadiem mantojumā saviem bērniem. Un šī te grāmata nepazudīs kā digitāls teksts, kuru mēs kaut kur ierakstam, kaut kur mēs viņu redzam, kaut kur neredzam. Grāmata tā ir vērtība jau vairāku gadu simtu garumā, un mēs ļoti ceram, ka viņa būs vērtība arī nākamo daudzu gadu simtu garumā. Cilvēki grāmatas glabā ļoti dažādi. Ir tādi, kas rūpīgi visas saliek plauktos, taču citiem tās atrodas pat zem gultas.
Ko darīt, lai grāmata ilgāk saglabātos skaista? Galvenais – neglabāsim grāmatas slapjā vietā, ļoti saulainā, un lai nebūtu nekādas lieka karstuma avota blakus. Tad deformējās vāki, grāmatas kļūst neglītas, un mums taču nepatīk neglītas grāmatas. Galvenais – reizi gadā slaucīsim putekļus, neglabāsim slapjumā un tiešo saules staros. Der atcerēties, lai gan grāmata nav pirmās nepieciešamības prece, tā ir vērtība, kas reiz nonākusi jūsu mājās, tur vienmēr arī paliks. Es domāju, ka šajā laikā, visiem mums grūtajā laikā, vajadzētu tomēr pirkt grāmatas, dalīties ar draugiem, radiem, lasīt viņas visiem, vienu grāmatu visiem, bet tomēr pirksim grāmatas, iesim uz bibliotēkām un ražosim. Preses nams ir sarūpējis nelielu pārsteigumu visiem mūsu raidījumu skatītājiem. Tām, kurš pirmais precīzāk atbildēs uz jautājumu, cik grāmatu vienā dienā nodrukā akciju sabiedrībā Preses nams, pienāksies jauka pārsteigumu balva no uzņēmumu. Atbildes sūtiet uz e-pastu ražots@lnt.lv vai arī uz Elijas ielu 17 raidījumam Ražots Latvijā. Un vēl mēs ceram, ka līdz ar pavasara atnākšanu cilvēku domas kļūs gaišākas un arī ekonomiskās situācijas stabilizēsies, lai mēs arī turpmāk ik nedēļu varētu jums stāstīt par arvien jauniem Latvijas uzņēmumiem, kas ražo kvalitatīvu un iemīļotu produktu. Uz tikšanos pēc nedēļas!